Šoreiz vēlos apskatīt kādu interesantu grāmatu, mūsu zemes vēstures liecību. Tās nosaukums ir Cilvēki un likteņi senajā Līvzemē. To aptuveni pirms 100 gadiem sarakstīja vācbaltietis Ernests von Metzenkampfs. Un tā man likās interesanti ar to, ka ļāvus daudziem mūsu tautas un valsts veidošanās procesiem paskatīties no jauna skatu punkta. Manuprāt, mūsdienu Latvijā sastopums maz īsto avotu par vācbaltiešu lomu mūsu nemaz vēl netik senajā pagātnē, kuri būtu apskatāmi no šī mūsdienās gandrīz vairs nesastopamā redzējuma. Jā, mūsdienu Vācija vēl projām sastopami daudzi šo cilvēku pēcnācēji, bet liekas, ka tāda īsa saita ar Latviju tiem jau ir zudusi. Varbūt vienīgi ar kādiem retiem izņēmumiem. Vāciešu aptuveni 700 gadu ilgo vēsturi mūsu starpā parasti ir pieņems apskatīt negatīvā tonī. Sākotnēji atverot šo grāmatu, domāju, ka tā būs piebāsta nepatika pret latviešiem un igauņiem. Pieļauju, ka tā būs rakstīta izteikti augstprātīgā tonī, kas attaisnos visas vēsturiskās pārrestības no vāciešu puses. Varbūt vietām darbā ir sastopams arī kas tāds. Tomēr lielākoties stāstījums ir ļoti pat sabalansēts, bez naida. Man visinteresantākā likās grāmatas pēdējā nodaļa, kura pilnībā bija veltīta latviešu un baltvāciešu attiecību apskatam. Lai gan tā tika rakstīta pirms 100 gadiem, tajā apskatītās tēmas un fakti joprojām liekas aktuāli arī mūsdienās. Izrādās tik daudzas no mūsu tagadējām valsts problēmām bija sastopamas jau tolēk. Varbūt varētu pat teikt, ka to rašanās sākums jau sakņojas tajā gadsimtā, vai pat vēl vienā gadsimtā pirms tā. Mainījies tikai tas, ka mūsdienu Latvijā ir pārdzis šis baltvācu faktors. Kādam var likties, ka šo faktoru aizstājusi Eiropas Savienības klātbūtne, bet tam varu piekrist tikai daļēji. Baltvācieši šajā zemē bija uzturējušies tik ilgi, ka jau bija izveidojuši pavisam jaunu unikālu identitāti. Tos nevarēja vairs uzskatīt kā tikai svešas zemes pārstāvjus. Tagad nolasīšu fragmentus no šīs nodaļas. Šos apstākļus neradīja īpaši vēlme pēc vieglākām darba prasībām, bet gan latviešiem raksturīgā ziņa pēc izglītības un civilizācijas ērtībām, ko laukot bija grūti apmierināt. Izglītība, centība un uzņēmība no vienas puses un godkārība, tieksme izcelties un panākt labklājību no otras, neļāva rimties ļaunšu traumai, kur no laukiem devās uz pilsētām, īpaši uz Rīgu. Kamēr laukos sāka pietrūkt saimnieku acu un prasmīgu roku, izglītoto aprindas pārpildījās, radās jauna sociālā problēma – izglītoto bezdarbs. Nav pārsteigums, ka šādos apstākļos seno vācu virsslāni, kas bija augsti izglītots, bet zaudējis politisko ietekmi, zināmas pilsētu inteliģentas aprindas, uzskatīja par nevēlamu konkurentu. Ne jau latviešu zemnieks, tirgotājs vai amatnieks, bet tieši inteliģentas aprindas piekopa pārtīšiem naidīgu noskaņu, un kā ierosinātāji vēl izskrēja gādāja, lai tautā saglabātos uz nacionālo piederību balstītu aizspriedumi. Baltvācieši rieģēts apkārtējo nelabvēlību, tiecās iekapsulēties savā mazākumtautībā, kas savukārt radīja pārpratumus par augstprātību. Savstarpējā neusticēšanās un apusēja aizvainotība traucēja labi domātiem tuvināšanās mēģinājumiem. Ūmiņa laika šovinistiskā un īsredzīgā pieeja attiecībās ar vāciešiem no jaunu modināja un mākslīgi radīja naidīgu attieksmi, kas pārnesās uz ārpolitiku un stūrīja Latvijas valsti uz bojājumu. Lielais naids pret vāciešiem, kas piemin citādi gudriem patvaldniekam, aizmiglēja viņa skatu uz politiskajām realitātēm. Tieši aplamas vētras izplatīšana presē, literatūrā un skolas grāmatās plašās latviešu aprindās radīja izkropotu priekšstatu par pagātnes notikumiem. Šī panslāvistu mērķtiecīgi vaicinātā vēsturiskās patiesības sagrozīšana bija vēzis, ar kuru pirms bolševiku okupācijas slimoja latviešu-vāciešu attiecības. Par to īsti nevar vainot ne baltvāciešus, kuri cīnījās, lai saglabātu vietu savā dzimtenē, ne strentīgo un kultūrālu latviešu tautu, bet gan viena ietiepīga vīra stilgalvība. Viņš nespēja savaldīt savu ļaunpiemīgo īgnumu un neskauties uz nenoliedzamo enerģiju un apdāvinātību, spēlē par savu staru slikteni, likus nepareizajām kārtīm. Kārli Ulmani paši sagaidīja traģisks liktenis. Diemžēl viņam, kā valstsvīram, nācās ievākt ražu, ko pats bija sēdējis. Kad 1933. gada oktobrī Ulmani zemnieku saimnības vārdā un domājams Vācijas apvērsuma iespaidā uzsākt cīņu par satversmes reformu, baltvāciešu partijas apvienība to atbalstīja ar pilnu pārliecību un izlēmību.
Pēc 1934. gada naktī no 15. un 16. maija notikušā apvērsuma Ūmenis jau pirmajā ministra kabineta sēdē deva pavēli ierobežot mazākumu tautību skolu pašpārvaldes tiesības. Tas nozīmē vārdu skolu autonomijas atcelšanu. Jau pirmajās nedēļās un mēnešos pēc apvērsuma arvien skaidrāk izpaudās vāciešiem naidīgais Ūmeņa kurss. Valodas likums, kas aizliedz vācu valodas lietošanu oficiālos darījumos, vēsturiskajos lietvārdos, bija nepārprotams trauksmes signāls. Šo procesu nemēģināšu aprakstīt sīkāk, jo tas jau sev nogrimis pagātnē, kas toreiz būs normāls, ir kļūst tikpat nenozīmīgs kā sanā izdzīvotā laikmeta minoritātes ideoloģija. Bet kopumā Ūmenis meklē iegaņas atbrīvotos no baltvāciešu ietekmes, pat mēģināja tos nosēdināt uz apsūdzēto soli. Man palikusi atmiņā gara saruna Rīgas latviešu biedrības priekšsēdi un Rīgas birģiem meistara biedru, juristu Andreju Krastkalnu, kas notika negatīvs viņa nāves. Krastkalns bija ļoti ieredzēts pašās sabiedrības aprindās, tāpēc viņa politiskie pretinieki šovinist aprindās gan vēlējās, bet nespēja viņu nogāst. Tomēr Silgavis sajūta šo naidu, un starp citu man teica, es zinu, ka mani nemīl, un labprāt mani apzīmogot kā latviešu lietas nodevēju. Šķietams, šī nodevība saistīta ar manu pārliecību, ka mazajai latviešu tautai ir tikai viens drošs ceļš uz dzīvošanu. Pēc iespējas ciešāk saitas ar Vidus Eiropu un pret austrumiem. Mūsu nāvēgais ienaidnieks ir bolševisms. Visas citas lielās politiskās kombinācijas ir pilnīgi iluzīvāras. Pienāks diena, kad mums neizbēgami būs jāizvēlas. Tad, lai Dievs mūs pasargā, ka politiskās pieredzes trūkuma dēļ nenobrauc no ceļa. Krastkalns bieži atgādināja, ka latviešu atmodas laika aktīvisti un rakstnieki bija sakņoti vācu kultūrā un gaisotnē, pat dzējuši vācu valodā, un neiedomājās nacionālās vēlmes un ieceres atsevišķināt no vācu kultūras. Rakstnieks Jānis Lapiņš, mēneša raksta sējas galvenais redaktors, reiz man stāstīja, ka ievērojam latviešu kultūras darbinieku Jurgena Neikena. Rakstām gada atradusies mana vestā mēdzinkām fotogrāfija. Viņš ar vestā bija sarakstījis kopš kopējām studiju dienām tērbetā. Vēlāk abi kopā strādājuši skolu lietās. Temperamentīgo garastāvīgu cilvēku Lapiņu nevar uzskatīt par īpašu baltvāciešu draugu. Viņš nebija šovinis un augsti vērtē vācu kultūras sniegumu Latvijai. Kamēr krasākie propagandisti vēlējās novākt pat ordiņa pilsdrupas, lai dzēsīb kādu verdzības laiku piemiņu, Lapiņš, tāpat kā igauņu ģenerālis Laidoners, augsti vērtēja ordiņa lomu latviešu un igauņu tautu saglabāšanā. Viņš bija viens no nedaudzajiem Ūmeņa laika publicistiem, kurš vārsirdīgi atzina vācu ieguldījumu latviešu kultūras veidošanā, bet aizstāvēja skandalozo domu, ka ordiņa mestrs Walters von Flittenbergs būtu pelnījis godu vietu Latvijas vēsturē. Šādas pašsaprotamas lietas noklusēja vai pat apstrīdēja, jo tās tika uzsvērtas kā vāciskās vēstures izpratne. Ūmenis vēlējās celt tautas pašapziņu, bet nonāca prātam neatvaramās sevis apbrīnošanas galībās. Tā kā baltvāciešiem bija liekta jebkāda dalība vēsturiskajos veikumos un panākumos, nekritiski domājošiem propagandas upuriem radās pilnīgi sakropļots skatījums uz vēsturi. 700 gadu ilgo vācu virskundzības laiku attālīja kā nepārtrauktu ciešanu netaisnības vācu tirānijas un verdzības laiku, kurā kā ļaunais gars arvien parādījies baltvācu mūžnieks – barons. Bet barons pats kļuva par vāciešu iemiesojumu. Vispirms kā leģendārais melnais bruņinieks, tad kā nežēlīgais dzimtkungs un beidzot kā tautas ienaidnieks. Ja kļuva zināmi kādi izņēmumi, kā piemēram Felkerzāms un viņa daudzie piekritēji, tad uzmanība no šo vīru darba agrā reformas jomā tika novērst vienlaiks pievēršoties viņu pretiniekiem. Kad Ūmeņa propagandai šita liederīga zināma laika 700 gadu verdzību pieklusināt, tad viena tās parādība kursmes hercogisti atraisīja no kādas vēsturiskā konteksta un raksturoja kā latvisku, tāpat bezgalīgi slavēja baroniem naidīgos zviedru laikus. Lai gan pēc mūža samazināšanas zviedru karonim nenāca neprātā atcelt dzimbūšanu jaunīgūtajās domēnos. Līdzīgu slavināšanu izpilnījies reizēm jūsmīgais cars Aleksandrs I, kurš ar savu teatrālo liberālismu dažkārt uzrunāja baltiešu aristokrātiju, pēc šīs idejas noslapēja Pēterburgas birokrātijā. Viņam tāpat kā viņa priekstišiem un priekstišiem Krievijas tronī igauņu latviešu zemnieku liktenis bija pilnīgi vienaldzīgs. Aleksandram I nerūpēja nopietni zemnieku sociālā stāvokļa uzlabošanu, kā gan tie varēja būt viņa sirdī tuvāk par krievu dzimtļaudīm, bet gan vēlme ar dažiem liberāliem žestiem radīt par sevi labu iespēju Eiropas progresīvajās aprindās. Kādus līdzekļus izmantoja pret vāciešiem vērstā propaganda, kas panslāvistu un marksistu iedvesmotas sākās pēc pasaules kara, turpinājās pēc Latvijas ieskrīgas iegūšanas,
bet kulminācijas sasniedz ūmeņa režīma laikā. Līdzekļi bija visai primitīvi, vajadzēja tikai dažus viegli iegaumējumus saugļus, ko iedēstīt tautu prātos. Katra veiksmīga aģitācija ir īpaši ar to, ka paši propagandisti tai sāk ticēt, un pat vairāk nekā pie kritiskās domāšanas nepieradusi tautas masa. Šī gadījumā vienkāršais triks bija pagātnes notikumus un cilvēku attiecības mērīt ar mūsdienu tiesību jēdzieniem. No šādu skatpunktu 18. Gadsimta sociālajā apstākļu un tiesības, protams, rādījās apkalnojušas, brutāls un ļaunprātīgas. Pēc tam tikai jāatrod vainīgie. Un šajā gadījumā par tādiem, protams, izraudzīja vārds virslāni un pēc dabas ļaunos baronus. Šāds uzstādījums kļūst vēl spēcīgāks, ja noklusē, ka to laik līdzīgas nebūšas notika visā pasaulē. Tātad runa par vispārēju laikmeta parādību, kas nebija baltiešu baronu izgudrota kārtība latviešu un igauņu zemnieku apspiešanai. Tas, kurš to nezina, ātri nonāks pie slēdziena, ka tikai baltiešu baronu savus zemniekus turēja klaušu kalpībā un sodīja ar pērienu. Tālāk jau nonāks pie secinājuma, ka arī ļauno baronu mazdēli ir ļauni, jo viņos taču plūstās pašas asinis. Neapšaubām bija bargi, jā, pat nežēlīgi muiškungi, bet neviens nenolieks, ka Ziemeļu kara laikā, kad Krievi postīja Līdzzemi, nebrīvo latviešu zemnieku stāvu, kad bija tikpat bezcīgs nebrīvajiem vācu zemniekiem 30 gadu kara laikā. Neviens nemēģinās izdaļot apsvērkus, kas valdīja Krievijā līdz 1800. Gadam, nec dzimbūšana vispār. Tomēr jāatceras, ka pēc kara posta, mēra, bada un aizvešanām labāk meklējās arī daudziem muiškungiem. Dūts litiņi veidos īstus cilvēkus. Kad nācās karā izpostīto un izmarušo zemi izkopt no jauna, klaušas droši vien divkāršojās. Vēsture tomēr liecina, ka jau 1765. Gadā, tātad pirms Franču revolūcijas, pārsvarā Līdzzemes mužnieku, tātad baronu, sastādītais landtāks, pieņēma pirmos uz reformām virzītos lēmumus. No šī brīža zemnieku jautājums allaž bija aktuāls, un tā nav bruņniecības vaina, kas ap Pēterburga noraidīja neskaitāmus landtāgi ierosinātos likumus. Piemēram, viens no senākajiem ierosinājumiem bija aizliegums pārdot dzimcilvēkus ārpus Līdzzemes robežām, ko Krievijas senāta komisija noraidīja, jo tas pārkāpjot brīvās tirdzniecības principu un pazeminot zemnieku cenu. 1764. Gadā Līdzzemes landrāts Rīkungs F. Šulcs saviem zemniekiem piešķīra viņa izstrādātās aizslaukas Langholmas zemnieku tiesību, un tas 100 gadus pirms dzimbūšanas atcelšanas Krievijā. Šīs tiesības noteica, ka zemnieki nedrīkst šķirt no viņa dzimtās zemes, tātad pārdot, ka zemniekam apstrādāšanai nodoto zemi uz visiem laikiem pārmanto viņa pēsteši, ka viņa kustāmie īpašumi nav atvasināmi. 1804. Gadā bruņniecību Šulcs izstrādātās tiesības apstiprināja visai Līdzzemē. Šis nolūgums ne tikai nostiprināja zemnieku neatvasināmās un pārmantojuma tiesības uz viņa apstrādāto zemi, bet arī tiesības šo zemi iegūt īpašumā. Reizē tika normētas lauksstrādnieku algas, jo projām gan palika spēkā obligātās klaušas, kas izveda tikai 1813. Gadā, reizē ar zemnieku brīvlēšanu. Šai brīvlēšanai bija arī savas ēnas puses, kas skāra lauku cilvēku saimnieciskā labklājību. Vairuma lauksstrādnieku, tātad kalpiem, brīvība nesa lielas priekšrocības. Zemnieki, kļūstot par nomniekiem, zaudēja savu apstrādāto saimniecību pārmantošanas tiesības. Sākot ar 1823. Gadu, nomas maksa pakāpeniski pārgāja no darba laušām uz naudu. Pārmantošanas tiesība atcelšana zemes īpašniekiem, tātad mužniekiem, deva tiesības nomas līgumu uzteikt un iepriekš nomāto zemi pievienot mužai. Lai zemnieks pasargātu no padvaļas, nepilns 20 gadus vēlāk landtāks lēma zemes lietošanas tiesības atjaunot, bet Sankt Pēterburgā šo lēmumu noraidīja. Nevienā citā pasaules valstī mūžniecība pati nebija pieņēmusi tik nozīmīgu agrā reformu zemnieku labā un drīz ir ieviesusi praksē, kā tas notika Baltijā 19. Gadsimta vidū. Kamēr demokrātiskajā Anglijā zemnieks joprojām ir liela latifundija nomnieks, Līdzzemes landtāks Hamilkāra von Felkerzāma valdībā jau 1847. Gadā izdeva rīkojumu, kas lielajiem zemes īpašniekiem atņēma 800 tūkstoši hektāru aramzemes un pakāpeniski to nodeva īpašumā zemniekiem. Šo zemes pārdošanu zemniekiem Līdzzemē veica bez jebkādiem ierosmiem no valsts puses, bet tikai un vienīgi pateicoties bruņniecībā esošo mužnieku solidaritātei ar zemniekiem, lai dzērstu viņu ķīlu zīmes. Arī zemes mērīšanas un nodokļu maksas sedza mužas, turklāt nocenojot zemi krietni zem tirgus vērtības. Pirmā iemaksa skaidrā naudā vidēji bija ap 10% no vērtības.
Paldies, ka noklausījies šos citātus no grāmatas Cilvēki likteņi senajā Līvzemē. Ceru, ka tie ļauj paskatīties uz mūsu valstī notiekošajiem procesiem jaunā gaismā. Novēlu rast tiem jaunus risinājumus.